Gribi atkal nopirkt burbuļtēju? Ļoti gribi, bet es jau vakar nopirku lielo zemiņu tēju. Man nepietiek naudas. Jā, tās ir palikušas dārgas. Moši es tomēr ietaupīšu šoreiz. Es to Džeku jau vakar redzēju. Bet protams, tas ir Žanis. Viņš te nāk katru dienu, pat vairākas reizes. Nopietni? Viņš tik bieži pērk burbuļtējs, ka viņu iesauc par burbuļtējs karali. Ceturtdienas parasto. Jau laicīgi sagatavots īpaši jums, karera kungs. Paldies. Turies, Raiti. Drīz jau būs piektdiena. Viņš reāli pazīst visus darbiniekus. Viņi pat viņu aicina uz darbinieku balītēm. Wow! Viņš tik bieži pēk burbuļtējs, ka ir sakrājis neskaitāms bezmaksas tējas kuponus. Man klases biedrene teica, ka viņš ir izmēģinājis visas iespējamās burbuļtējas bobu kombinācijas un par katru uztaisīs pusstundu garu video savā YouTube. Viņš tikai dzer burbuļtējas. Un ir dienas, kad karals ir īpaši dāsnis un nopērka visiem kafejnīcā pa burbuļtējai. Tāpēc jau viņš visiem patīk. Es arī gribētu katru dienu dzert burbuļtēju. Bet kur viņš dabū naudu? Neviens īsti nezina. Godīgi sakot, viņš laikam vienkārši neko citu nekad nepērk. Puisīt kontrole! Parādi biļetīti! Puisīt, nekaitini mani! Es tev gāzēto ūdeni negribu! Ja neesi nopircis biļetīti, maksāsi sodiņu! Ira! Zaķis bēg! Pats, un tas apvēders! Uzmanis! Durvis aizvaras! Varbūt var pasūtīt taksi, lai man savāc. Oi. Man tā slāpst. Telefons izlādējies. Es nezinu, kur es atrodos. Ev, zīme! Beidzot civilizāciju! Baigi žāku, gudrāk neietaupīja naudu.